Re, viss ēters ir te! No visiem valstī reģistrētajiem COVID-19 gadījumiem vismaz 128 personas ir ārstniecības iestāžu darbinieki vai ārstniecības personas, kuras strādā sociālās aprūpes iestādēs, tā norāda Veselības ministrija. Bet vai pēdējo nedēļu laikā ir strauji palielinājies ārstniecības personu skaits, kam apstiprināts saslimšana ar COVID-19? Tas ir viens no jautājumiem, kuru pārunāsim ar neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta direktori Lieni Cipuli. Labrīt! Labrīt! Koronavīrusa izplatība mūsu valstī aug un mediķi joprojām strādā frontes pirmajās līnijās. Nu, cik pasargāt šajā laikā ir dienesta darbinieki, ņemot vērā pēdējo nedēļu straujo COVID-19 inficēto skaita pieaugumu? Nu, jāsaka, ka dienestā pašlaik ir divi saslimušie ar COVID-19. Jāsaka gan, ka viņi ir izveseļošanās fāzē. Šī saslimšana notika pirms jau divām nedēļām. Un es tiešām aicinu visus mediķus, jo it sevišķi mediķi, manuprāt, pašlaik ir nedaudz atslābuši, lietot visus individuālās aizsardzības līdzekļus, lai pēc iespējas mazinātu šo risku saslimt ar COVID-19. Un arī dienests pašlaik ļoti aktīvi nodarbojas tieši ar to, lai papildus motivētu darbiniekus ļoti stingri ievērot šīs aizsardzības prasības, jo viens no riskiem, pie kā mums ir jāstrādā un par ko mums ir jādomā, tad ja saslimstība ar COVID-19 mediķu vidū būs augsta, būs problēmas nodrošināt palīdzību cilvēkiem. Vai jums ir zināms, kur šie divi jūsu darbinieki inficējās? Precīzes inficēšanās ceļš pašlaik vienam darbiniekam nav skaidrs. Viņam ir bijis izsaukums pie COVID-pozitīva pacienta, bet viņš bija lietojis individuālās aizsardzības līdzekļus, tāpēc tikpat labi tas var būt arī kaut kur sadzīvē. Tāpēc man jāizsaka otrs aicinājums ievērot visas tās rekomendācijas, ko izstrādā epidemiologi un veselības ministrija, jo mēs visi dzīvojam vienotā sabiedrībā, arī mani darbinieki brauc no rīta ar sabiedrisko transportu uz darbu, un tieši ir svarīgi, lai visi valkātu maskas, nevis tie, kas grib sevi pasargāt, bet visi kopā, lai šis vīrus neizplatītos vidē. Jūs minējāt šos individuālos aizsarglīdzekļus. Kāda ir pietiekamība šiem aizsarglīdzekļiem dienas darbiniekiem? Nu, pašlaik mums visa pietiek, un arī pret tām prognozēm, kā pašlaik attīstās slimības izplatība, mēs varam būt droši par 1,5–2 mēnešiem, ka mēs varēsim nodrošināt pilnībā. Jāsaka, ka es melotu, ja es teiktu, ka mums nav problēmas ar iepirkšanu. Mēs patiešām esam nepārtrauktos meklējumos, kur labāk atrast, pa kādām cenām labāk atrast un kur nodrošināt tiešām arī drošas piegādes, jo arī šie mūsu piegādātāji ik pa laikam maina savus apsolījumus un spējas piegādāt šos individuālās aizsardzības līdzekļus nevienmēr ir tās, kā mēs vēlētos, bet mēs nepārtraukti pie tā strādājam, protams, iepriekšējā pieredze mums lieta noder un es ceru, ka mums izdosies visu laiku atjaunot šīs rezerves un problēmu nebūs. Jā, nu iepriekš, diemžēl, par kādreiz iepirkumiem arī, nu, ažiotāžu savu veidu skandāli ir raisījušies. Cik pat labāk, nu, varētu teikt, atbildīgie par iepirkumiem jūtas droši par visām viņu rīcībām, lai pēc tam nenonāktu pārmetumu krustugunīs? Nu, jāsaka, ka arī šeit ir virkne uzlabojumu veikti, tomēr, jo ir arī iespēja iepirkt individuālās aizsardzības līdzekļus caur sistēmu EIS, un tas, protams, atvieglo un padara drošākus tās mūsu rīcības. Pavasarī mums bija šī te, nu, noteikumi, kurus mēs varējām neievērot, un tie bija ļoti neskaidri, un tāpēc varbūt šie spēles noteikumi bija tik neskaidri, un arī bija tādas sajūtas, kā to realizēt. Bet pašlaik šis ir atrisināts, un mēs varam būt samērā droši. Salīdzinājumā ar pavasari pasauli daudz vairāk pat labam zin par vīrusu izplatību, par tā izpausmēm, par visu, kas ar to ir saistīts. Sakiet lūdzu, vai dienas šobrīd arī jūtās, nu, tā pārliecinošāks un gatavāks strādāt ar COVID-19 pacientiem? Jā, mēs visu vasaru, godīgi sakot, vērtējām pavasarī šos riskus, ko mēs identificējām un arī mēģinājām prognozēt attīstības scenārijus, un mums pašlaik ir gatavs COVID-riska vadības plāns dienas tā. Tomēr jāsaka, ka mēs jau pašlaik esam daudz sarežģītākā situācijā, nekā mēs bijām pavasari pašā pīķī, gan saslimstības ziņā, gan arī tajā ziņā, ka mūsu priekšā ir arī gripas sezona un viss šis, kas var miksēties līdz ar to tā slodze veselības aprūpes sistēmai pašlaik būs pulka lielāka nekā tas bija pavasarī, līdz ar to ir izaicinājumi vairāk. Šobrīd arī vienlaicīgi vairāk ārsti, tātad šie stacionātie pacienti, jo, kā es saprotu, ir.
Jā, mums katru dienu mēs stacionējam nu jau vairāk kā 5-6 pacientus. Jāsaka, ka slimnīca atrodas arī pacienti, kas ir jau ļoti smagā stāvoklī. Un šis, vismaz šis sākuma laiks liecina, ka tie ir arī jaunāki pacienti nekā tas bija pavasarī. Ja pavasarī mēs vairāk tiešām vērojām seņorus, vecāku gadagājumu cilvēkus, kas nonāca līdz intensīvās terapijas nodaļām, tad pašlaik tie ir arī 42 un 46 gadu veci cilvēki. Un 50 gadu veci cilvēki, kuri turpina ārstēties pietiekoši smagām Covid izpausmēm. Jūs pieminējāt to, ka arī gripa nāk un publiski ir izskanējuši arī aicinājumi potēties pret gripu, bet jāteic, daļā sabiedrības ir ļoti noraidoša attieksme, ka tas vēl vairāk novainās imūnsistēmu, ka tas cilvēku varētu pakļaut lielākam riskam. Kāds ir jūsu komentārs? Es gribētu teikt, ka šī vakcinācija noteikti atsevišķos gadījumos ir jāpārunā papildus ar savu ārstu, ja ir šīs bažas, jo es nevaru dot vispārējās rekomendācijas katram droši doties uz vakcināciju, jo patiešām vakcinācija ik pa laikam varbūt ar savu konkrēto ārstu izrunājumas lietas, bet visā kopumā sabiedrība ir jāmotivē, jo tas mums atvieglotu darbu arī šajā Covid laikā, ja mēs varētu ātrāk izslēgt, piemēram, ka šī ir gripa, ar ko ir sasirdzis pacients, un tas mums palīdzētu mērtiecīgāk strādāt un regulēt, teiksim, Covid izplatību. Jā, un nākamajā gadā plānoja tātad 105 operatīvo transportlīdzekļu iegādi MMPD dienestā. Piešķirtais finansējums kopumā 16,4 miljonu eiro. Kāds ir šī brīža tehniskais nodrošinājums dienestā? Nu, jāsaka, par to mēs ik pa laikam runājam, ka mums ir problēmas atjaunot autoparku, un šis mums ir ļoti liels pienesums nākamajā gadā, bet tas izaicinājums ir milzīgs, jo šādu apjomu iepirkumu realizēt tik īsā laikā, tas tiešām būs ļoti izaicinoši, bet uz šo brīdi esam jau, tā teikt, starta gatavībā, lai to realizētu, un mēs tiešām ceram, ka pēc šī iepirkuma mums nebūs vairs jābrauc ar 7 un 10 gadu vecām mašīnām, tas būs drošāk pacientiem un mediķiem. Darba apstākļi ir sarežģīti. Viens ir, protams, šie drošības apstākļi, fiziskais nogurums, bet otrs ir arī emocionālais sloks. Daudzi mediķi runā par to, ka jūtas uz izdegšanas robežas. Kā jūs teikt, kāda ir situācija neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā? Es domāju, ka mēs visi mediķi nedaudz jūtamies noguruši un nevis izdeguši varbūt, bet izsīkuši par to atbildību, kas ir un par tiem visiem jaunajiem apstākļiem, kuros ir jāstrādā. Jā, ir daudz grūtāk motivēt gan sevi, gan savu komandu. Tas ir vērojams arī attieksmēs, piemēram, pret individuālās aizsardzības līdzekļu lietošanu, bet mēs noteikti esam pietiekoši atbildīgi, lai sagrupētos un spētu pārvarēt arī tuvāk. Kādos izaicinājumus, kas ir. Jā, ir jādomā par to, kā sniegt papildus varbūt atbalstu mediķiem, un sabiedrības atbalsts pirmajā vilnī bija ļoti svarīgs komponents. Es aicinu arī šajā vilnī, kurā mēs pašlaik esam, pamanīt, ieraudzīt un novērtēt mediķu darbu. Mēs turpināsim strādāt. Sarunas noslēguma atgriežoties pie tā, ko jūs arī sākumā minējāt par to, ka dienesta darbinieki tāpat ar sabiedrisko transportu dodas uz darbu, ir sabiedrībā un šeit kārtējo reizi aktualizējot. Tātad no šīs nedēļas spēkā stājušos prasību sabiedriskajā transportā nesēt sejas masku. Ir nemazums cilvēku, kuri saka, nu, ja es esmu slims, es neeju ārā, un tāpēc tas nozīmē, ka es nevienu citu neapdraudies. Es esmu vesels, tad jau man tā maska nav vajadzīga. Bet kāreiz arī vakar šķiet slimību profilakses kontroles centrs ziņoja par to, ka 20% COVID-19 pacientu nav vispār nekādu nemazāko izpausmi. Jā, šī ir viena no Covid lielākajām, teiksim, problēmām, ka tas nav tā, ka tev ir sarkana pumpa uz deguna galu un visu uzreiz to redz un var arī rīkoties attiecīgi. Tāpēc ir ļoti svarīgi, lai visi ievērotu šīs prasības un arī tie, kas domā, ka ir veseli. Es domāju, ka katrs cilvēks gribētu būt droši, ka tas, kas viņam sēž pretī, nav Covid pozitīvs. Un ja nav iespēja ievērot, kā mums šeit 2 metru distanci, noteikti ir jālieto maskas ne tikai sabiedriskā transportā, bet arī tur iekštelpās. Jā, noteikti vietā atgādināt, ka sabiedriskajā transportā maskas ir jāizsedz gan deguns, gan arī mutis. Masku valkāšana ļoti pareizi cenšaties sekot, jo arī tad, kad jūs valkat masku nost, uz maskas var būt šie pilieni, kas satur vīrusu daļas, un tie var nonākt uz jūsu rokām, tāpēc novalkot masku. Pirmkārt, viņi ir vienreiz lietojami, ja tā nav mazgājuma, uzreiz jāliek miskastē un jānomazgā vai jādondezencē rokas. Nu, ko mēs ceram uz atbildīgiem iedzīvotājiem, un paldies, ka jūs šoreiz bijāt pie mums studijā. Un paldies par jūsu darbu.